Tu esi tagadējā nākotne. Tu neesi vairs tagadējā pagātne. Ar to svētais gars palīdzēs. Ar to svētais gars palīdzēs tev tik galā un saprast, ka tev ir jauna identitāte. Dievs tātad neliek tev vairs pie atbildības īsti par taviem veciem grēkiem. Tie ir beigti un pa galam viņš tos ir pienaglojis pie krusta. Tu esi tagadējā nākotne. Pravietojumi ir darīt nākamās lietas zināmas. Pravietojumi vecā derības laikā bija nākotnes pareģošana. Pravietojums jaundarības laikā ir tev parādīt, kas tu esi Kristu, kā debesis uz tevīm raugās. Tu esi tagadējā nākotne. Tev liekas, ka tā ir nākotne, bet tas viss ir tevīs ielikts. Es jums lasīšu no Efeziešu vēstules, 4. Nodaļas. Un no 20. Pantu līdz 24. Pantam. Ne tā jūs esat iepazinuši Kristu. Ja jūs to esat dzirdējuši un mācījušies patiesībā, kāda tā ir Jēzū, tad atmetiet savu iepriekšējo dzīves veidu un veco cilvēku sevī, kas savās iekārēs nomaldījies iet bojā. Atjaunojieties savā prātā un garā. Ietriepjieties jaunā cilvēkā, kas radīts pēc Dieva taisnībā un patiesības svētumā. Dievs ir radījis jauno cilvēku tevīs, kurā viss tas ir ietilpts, kas ir domāts. Ietilpt šajā jaunā dzīvē un tev jānovelk vecais cilvēks, tev jāsāk skatīties caur savu jauno lēcu. Liecinost veco cilvēku. Atjaunojas savā prātā, apjozi jauno cilvēku. Taisnība ir Dieva dāvana. Tu esi taisnība Dievā. Tu neesi vairs šis vecais grēcinieks. Ar to tad tev nav īsti vairs jāmēģina izvairīties no grēkiem vai piestrādāt uz savām sliktām pusēm. Jo tu esi galīgi jauns radījums. Tev ir galīgi jauna identitāte. Tu vari nomaukt veco cilvēku nost un to uz miskastes uzsviest. Kad tu iesāc savu gaitu ar Jēzu, tu vairs neskaties uz to negatīvo, kas tu reiz bija. Tev ir jauns status un jauns stāvoklis. Piņemsim tev vecais status. Bija tāds, kādus mēs sevi sanāk saredzējām. Kad mēs bijām ārpus Kristus, mēs tad bijām vāji, bezspēcīgi, nevarīgi. Jūs atcerieties varbūt tie 10 izlūki, kas gāja kopīgā Jozu un Kālebu izlūkot apsolīto zemi. Viņi atnāca apakaļ un uzskatīja sevi pa siseņiem, sienāzīšiem. Tie bija milži tajā zemē. Bet Jozu un Kāleps tā to neuzskatīja, jo viņi saredzēja Dieva apsolījumus, viņi bija saredzījuši Dieva darbus un atcerējās. Jo ienaidnieks, mēs redzam, grib pārliecināt mūs, ka mēs netiksim ar situācijām un apstākļiem galā. Tā ir patiesība faktiski,
Ja mēs nebūtu bijuši Kristū, tad mums nebūtu bijis automātiski šī jaunā dzīve, kas mums padarītu to lietu iespējamu. Jaunais, viņš grib tevi pārliecināt, ka tu šo cīņu neuzvarēsi. Ka tu nezini īsti, kā cīnīties, jo viņš ir lielāks par tevi un stiprāks. Jo tu neesi spēcīgs vai uzstājīgs diezgan. Un tādu personību mēs pieņemam. Un saskatām sevi kā sienāžus. Zini, te notiek kauja. Te bliežas kauja vaļā. Un mums vajadzīgs redzēt visu caur šo Dieva doto lēcu. Caur šo jauno lēcu. Dievs mums iedod citu valodu. Mums jāsaskata savu stāvokli, Kristū. Kāds ir mūsu stāvoklis faktiski? Tā vieta, kur Dievs tevi ir ielicis, Kristū, tevi ir jāierauga. Tā kā portretu, ka kāds uzglēza no sevis portretu. Mākslinieks, kādu portretu tu no sevis gleznosi? Vai tu skaties sevī spogulī un saki, ka es tāds un tāds? Bet kas tu esi? Ko Dievs par tevi saka? Jēzus teica, kas man ir redzējis, tas ir redzējis Tēvu. Viss tas tev ir iespējams. Tavai apliecībai būs citi vārdi, kas atspoguļo to, kas tu esi Kristū. Viss tas tev ir automātiski iedots ar pestību, jo ir jaunais cilvēks iedots. A, ko tu saki? Tu runā pret tim. Jeb tu piekrīti Dievam. Ja Dievs tev saka, ka tev ir jauns radījums dots, tu esi jauns radījums, vai tu tam spēji piekrist? Tev varbūt neliekas, ka tas tā ir, bet tas tā faktiski ir. Tu pamanīsi. Un Dievs automātiski tajā dzīvē ir tevi iedevis mīlestību, mieru, prieku, izturību, krietnumu, labestību, uzticamību, lēnprātību un savvaldību. Tie ir augļi, kas tevīs veidosies. Vēl jo lielāk viņi pieaugs un paliks. Kādu tu sevi saredzi, Dievā? Redzi, tavs stāvoklis, Kristu, ir sekojošs. Tu esi jauns radījums, Bībele saka. Tu piederi Dieva īpašumu tautai. Tu piederi karališķīgai priesteru saimei. Tu esi dzīvs Dievam. Visa žēlastība pāršalc tevi. Tevī ir pietiekamība viņā. Tu esi Dieva svaidīts. Tu esi Dieva acurauks. Kāds viņš bija, tādi arī mēs esam šinī pasaulē. Tu esi kristīts vienā garā. Tu esi kristīts ar Kristu viņa nāvē. Dievs tevi perfekti sagatavo. Tu esi Dieva mīļotājs. Tu esi nevainīgs Dieva acīs. Viņš tev visu ir piedevis. Tu esi svēts viņa acīs.
Tu esi svētīts ar visām garīgām svētībām. Tev ir droša pieeja pie Dieva troņa. Tu esi droša kā lauva, jo esi piedzimis no jauna. Tu esi daļa no Kristus brūtas, līgavas, draudzes. Tu esi apbēdīts viņa nāvē. Tu vari darīt visas lietas Kristū. Tu esi no tās izredzētās ciltis. Kristus ir apmeties tevīs ar visu savu pilnību, nevisa pusi vai trešdaļa. Ar visu savu pilnību Kristus ir apmeties tevīs. Tu esi Kristus līdzmantinieks. Tu esi radīts labiem darbiem. Tu esi brīvs no lāstiem. Tu esi miris grēkiem. Tu esi miris līdz ar Kristu. Tu esi pasludināts no viņa svēts. Tu esi viņa māciklis. Tu esi izredzēts. Tu esi bagātināts. Viss darbojas labēlīgi tev. Tu esi bagātināts visās zināšanās. Tu esi uzticams, Kristu. Viņš tev var uzticēt. Sevi un savas bagātības. Tu esi kopējais pilsonis ar Kristu. Tu esi brīvs. Tu esi brīvs no grēka. Viņš tev brīvprātīgi devis visu. Neviens viņam to neatdeva. Mēs lasām Jāņa evaņģelijā, ka viņš brīvprātīgi atdeva savu dzīvi. Tu esi Kristus draugs. Tu nesi augļus. Kolosāls augļus, kas ir viņa dāvinātas. Tu esi apdāvināts. Tev ir Kristus raksturs. Tev ir dotas visas lietas, Kristu. Tu esi Dieva apmešanas vieta, kur Dievs ņem savu mājas vietu. Tev ir Kristus prāts. Viņš darbojas tevīs. Viņš ir par tevi. Nevis pret. Tu esi dziedināts. Tu esi apslēpts Kristū. Tu esi lielu labvēlību saņēmis. Tu esi viņa miesa. Tu esi viņa pilnība. Tu esi viņa īpašums. Tu esi viņa roka. Darbs. Tu piederi svētai tautai. Tu piederi svētai priestera saimei. Te vairojas zināšanas par Dievu. Tu esi neatšķirams no Dieva mīlestības. Tu esi dārgakmens viņa acīs. Tu esi Kristus līdzmantinieks. Tu esi attaisnots. Dieva valstība atrodas tevīs. Tu esi karālis, priesteris un valdnieks.